Treniņi Ērika Miļona vadībā sadalīti vairākos etapos. Pirmajā dienas daļā tehniskie vingrinājumi, bet pēc atpūtas mūsu jauno mājiņu sagaida arī fiziskie vingrinājumi. Neizteikti bez klasikas riepu vilkšanas. Mums ir nedaudz simboliski un vienlaicīgi pārbaudīt, kādā viņa ir kondīcijā, nu tādos bišķi ekstremālos apstākļos, ja, jo lielākoties mums Amerikā būs vajadzīgi tomēr fiziskais spēks un diez vai mēs tā uz vietas varēsim tā stāvoši kaut ko baigi tehniski spēlēt. Nav tik traki, mums bija pirms pāris gadiem treners Gunārs Krastiņš, un nu, pie viņa arī ļoti daudz to pašu darīja, tā kā nu, tas nav nekas nepīsts. Rītdien un 18 izlases aizvadīs pirmo pārbaudes spēli, kad tukumā tiksies ar Leonīdu Bersņevu vadīto pieaugušo izlase. No treniņiem ar pieaugušajiem tikko atgriezies Pauls Svars. Viņš tagad centīsies iekļūt U18 izlasē. Nu, fiziski, protams, viņš nav labākais. Vai nu viņš ir noguris dēļ lielās izlases, vai nu viņš ir, nu, zinot, viņa jau ilgāk laika fiziskā kondīcija viņam ir vājākā vietā. Un tagad mēs skatāmies, vai viņš vispār šajā modelī mums iederēsies. Pasaules čempionātā elites divīzijā gluži kā pērni mūs vien būs dots uzdevums noturēties augstākajā divīzijā. Čempionāts sākums 14. aprīlī Amerikas Savienotajās valstīs.